Es esmu Ilmārs Apsītis, dzīvoju Velēnā, Lizuma pagastā Gulbenes novadā. Nodarbojos ar lauksaimniecību. 91. gadā bija barikāžu laiks, kurā arī studentu laikā piedalījāmies. Toreiz Zaķu salā cauri nakti sargājām televīzijas torni. Toreiz vairāk vai mazāk visi pievērsās lauksaimniecībai, kuri dzīvoja laukos. Tā izvēle par lauksaimniecību bija izdarīta jau agrāk. Liktenis bija lēmis arī man būt tajā vecumā un tajos gados, kad tieši jau bija tāda doma un spējas kaut ko uzņemties, kaut kādu atbildību. Tajā laikā jau bija vēl kolhozi un tikai ap 92. 93. gadu sākās tā kolhozu likvidēšanās un privatizācijas process. Vēl nebija tādas zemnieku saimniecības, ne arī tādas skatījuma, kas notiks tālāk, jo bija pārvērtību laiks, nāca neatkarība, un to mēs vēl nemaz nesapņojām, ka būs katram sava varbūt saimniecība. Pašlaik esmu zemnieku saimniecības vadītājs, un man jāvada ir sava saimniecība. Savā saimniecībā es esmu īpašnieks. Tā mana darba diena sākas ap 6:00. Tad es braucu uz savu saimniecību un skatos, kāda tur ir situācija, kas ir nepieciešams fermas darbā. Un sakārtoju visus darbus, piemēram, norīkoju darbā traktoristus. Kopēju vairāk vai mazāk, jo zinu pašu savu maiņu, grafiku un darbus. Vairāk mums ir kultivētas pļavas un ganības, tieši lai iegūtu lopbarību, zāli un sienu. Un kur ganītu lopus, un kādi 60 hektāri apmēram ir katru gadu graudaugi, kurus paši iesējam, paši nokuļam, ar ko barojam lopus. Varbūt mēs vēl esam tikai vēl tajā sākumā, kad vēl viss vēl attīstīsies un ies uz priekšu. Lauksaimniecības jomā varētu būt, ka paliks vieglāk, jo samazinās roku darbs, nāk modernās tehnoloģijas un arī cilvēki ir jau daļai pieraduši pie šīs kapitalistiskās sistēmas. Tā ar lauksaimniecību domās, ka nodarbošos droši, cik veselība atļaus un cik būs iespējas. Varētu piebilst vēl, ja jaunatne daudz iesaistīsies lauksaimniecībā un paliks tepat uz laukiem un neaizbrauks, tad arī mūsu valsts paliks stiprāka. Un lauksaimniecībā ies uz priekšu, paliks mūsu lauki sakoptāki un smukāki.